90. Gadi, kuros šogad ieskatījāmies no mūsu arhīvu skatu punktu, nav jau tā, ka būtu bijuši tikai ar lielām pārmaiņām politikā un valsts ekonomikā, kuras gan nenoliedzami mainīja arī mūsu katra dzīvi. Bet tolaik mēs jau katrs arī dzīvojām savu dzīvi, un tāpat kā tagad, ar jaunām cerībām gaidījām gadumīs un svinējām arī svētkus. Ir brīdis starp Ziemassvētkiem un gadumīju, un kaut neierastā laikā, bet šokar arī Vidzemes televīzija jūs mājās saka labvakar. Ir 92. un 93. gadumīja aizdīts pirmais Vidzemes televīzijas darbības gads, un tolaik pat nevaram iedomāties, ko nesīs nākamie 25 gadi, gan mums, gan valstī kopumā. Lai katrā ģimenē un sētā, kur latju vārdi skan, ir galdā rudzu maize svētā un maizē līdzi miers un prieks. Šodien 25. decembris. Tas nozīmē, ka diena jau ir kļuvusi par minūti garāka. Mēs ejam pretī gaismai, pretī pavasarim. 90. Gadi ir ļoti milzīgs apvērsums, un es šai gadījumā to pat nesaku par to, kad mainījās, teiksim, mūsu izpratni par brīvību un mainījās valsts iekārta un mēs ieguvām prezidentu un tādas lietas, mainījās mūsu sadzīve ļoti izteiktā mērā. Mēs uzzinājām, sākot ar brīvā tirgus ekonomiku un tirgus attiecībām, mēs uzzinājām, mūsu dzīvē ienāca tik daudzas jaunas lietas, kādas pirms tam mums vispār pat nebija bijušas. Bet pirms pārskatīt lietas, kuras no 90. Glabā muzeja arhīvs, goda vietas šķiet atdodam šim radioaparātam. Un ne tikai tādēļ, ka reiz mums bija savs rūpnīcas, kur ražoja arī radio. Šī jau ir tāda ekskluzīva. Lieta jau, kas padarīja mūsu mobīlus, ja pirms tam lielāko daļu mēs mājās visi izmantojām tā sauktos radio točkas, ja, kas bija pie sienas piestiprināts aparātiņš, kurā tad arī to, ko nu raidīja, to mēs arī klausījāmies. Nu tad šis jau tāds mobils, ko varēja ņemt līdz gan braucot makšķerēt vai citādi izklaidējoties. Un mūsu muzeja krājumā viņš lielā mērā ir nonācis patiešām kā radioaparāts, kurš tika ņemts līdzi 1991. Gadā uz barikāžu pasākumiem. Nu, bet priekš tā laika šis jau bija smalks aparāts, jau tāds iekārojama prece. Nu, ja pirms tam mēs visi braucām ar automašīnām, kas bija ražotas Padomju Savienībā un zinājām kādas trīs automašīnu markas, ja, nu, tad šajos gados, jau no 90. Gadu sākuma, mēs uzzinājām un varējām sākt lietot arī ārzemim automašīnas. Nerunājot par to, ka vispār cilvēks sadzīvē individuālā autobraucēja autoparks kļūst stipri lielāks. Jo gan tas palielinājas gan no šīte privatizācijas ceļā, no tām kolhoziem, dažādām saimniecībām, institūcijām, kas likvidējās un šīs mašīnas varēja nopirkt, gan mēs varējām sākt iegādāties ārzemju automašīnas. Un šorīt pašķirstīju avīzi Liesmu un skatījos, ka 92. Gadā pa pilnu Liesmas aizmugurējo vāku ir reklāma, kas reklamējas, ka Latauto vienīgā firma visā Vidzemes reģionā, kas Dīvaliņu ielā, komisijā pārdod ārzemju automašīnas, motociklus un citu tehniku un cenas lētākas kā Rumbulā. Jā, tad Valmierā arī šīs mašīnas varēja iegādāties. Un arī mūsu arhīvs labā līdzīgu tā laika reklāmu. Valmieras pilsētas uzņēmuma Letlanda autoveikals pieņem komisijas pārdošanā automašīnas un cita veida tehniku. Šobrīd pārdošanā. Mitsubishi Lancer cena $1400, Audi 100 cena $1530, Zil MMZ 45021 cena $75,000 Latvijas rubļu, Audi 80 cena $716, Bedford cena $1022, Škoda 120 cena 8
890 dolāru. Automašīnu cenās ietvērt tirdzniecības un apgrozījuma nodokļi. Es arī biju viena no 95. gan jāsaka laimīgām ārzemju automašīnas ieguvējām ar garo simtnieku Audi cigāru. Ja? Un tas bija kaut kas tāds citādāks komforts, ja? Citādāka mašīna. Un kā atcerējās vīrs, tad mums tajā laikā ģimenē bija divas automašīnas, sestais Žigulis un šī te Audi 100 automašīna. Un bērni ļoti ātri iemācījās atšķirt, kas ir labs un kas ir slikts, jo dēls vēl gāja bērndārzā, kad viņš teica, ar Žiguli man pretī nebrauciet. Man lūdzu sagaidiet ar šo automašīnu, ja, kad nu, tas bija tāds prestižs, ko ļaudis iemācījās novērtēt un noteikti arī komforts. Tas, ka mēs vai šīs mašīnas nevarējām paši savās garažās remontēt, tas atkal cits stāsts, jo pamatā padomju mašīnas remontējām mēs visi un, protams, ienākot ārzem mašīnām izjutām šo te rezerves detaļu deficītu un šodienas cilvēki jau vairs neatceras, ka bija 90. Gadā laiki, kad tu varēji mēnesī iegūt tikai atļauju iegādāties 60 litrus benzīna, ja? Un tad pārējais tev bija jāmeklē tai sauktajā blatu sistēmā vai jābrauc kaut kur uz Krieviju vai uz Lietuvu meklēt šie te aplinkus ceļi. Ja. Bet, ja tā atcerās, tad nu, pamatā jau tā bija, ka visi tomēr dabūja. Tas bija tāds interesants un dīvainis laiks, kad it kā nebija, bet tomēr bija. Ja. Mēs tā smiedamies, sakam, ka tas ir kompjūtera sākums, bet īstenībā var teikt, nu, mūsdienās jau varētu teikt, ka to pat nedrīkstētu saukt tādā vārdā, jo zinot to, cik daudz dažādas operācijas mūsdienās ir kompjūteram, tad šis jau tāda ļoti viegla vāja atblāzma. Nu, vēl, protams, uz šī te galda ir uzliktas vēl dažas lietas, un šo man gribas īpaši pieminēt, ja, jo 90. Gadu sākums mūsu izpratnē attiecībā uz pārtikas preču tirgotavām ienāk ar vēl vienu jaunu lietu, ar plastmasas pudelēm, kuras līdz tam mēs principā jau tetrapaks nu, bija jau, var teikt, ja, bet ne tāda izpildījuma, ja, ne tāda dizaina. Bet principā pakāpeniski sākās, var teikt, noriets visām šīm te pudelēm, kurās pildīja pienu, kefīru, un parādījās vienreizējie iesaiņojumi, ieskaitot arī maisiņus, ja, kādas mēs šodien pazīstam. Arī nostaļģiskas atmiņas par kafiju. Protams, mēs importu kafiju iepazinām jau agrāk, vismaz es to iepazinu jau studiju gados, 80. Gadu sākumā, ja, kad no laukiem, laukos dzīvojuši meiteni devos Rīgā mācīties, ja, tad tur jau varēja jau Rīgas veikalos iegādāties indiešu šķīstošo kafiju. Ja. Bet nu, 90. Gads, protams, ienāca ar daudz lielāku bagātību mūsu šai sadzīvē. Mani līdzgaitnieki noteikti atcerēsies, ka visiem bija šie te bezemalies, tie katliņi, kas bija ļoti citīgi jāberž un jākopi, lai viņi izskatītos glauni un glancētu virtuvē. Ja jau virtuvē bija šāds katliņš, tad tā bija labi iekārtota virtuve. Nu, mūsdienu bērni noteikti varbūt šo ir redzējuši tikai, ja nu kādai vecmāmiņai kaut kur ir saglabājies šie stacionārie telefoni ar glaunāks variants, tad jau nāca jau vēlāk ar tiem spaidāmajām podziņām, bet šis vēl ar to kārtīgu griežamo ripu, jo nu, kā saka, tagad tu vari pacelt mobilo telefonu un ģimenes otrai pusei paziņot, ka uz māju braucot maizīti nopērts. Tad tādas ekskluzīvas lietas nebija vienkārši pieejamas, ja? Jo nu, es arī pat atceros, ka pie pirmā mobilā telefona tiku 90. Gadu vidū. Ja? Tad tā nebija tāda pirmā nepieciešamības prece. Ja? Un arī tās cenas bija pilnīgi citādākas, ja? jo nu, atceros, ka 94. Gadā pēc bērnu kopšanas atvaļinājuma atgriezos darbā, tad sāku strādāt ar atalgojumu 45 lati. Ja? Tā kā
kā saprotat, tā nebija sevišķi liela naudiņa. Un tā kā es biju nodaļas vadītāja, tad man vēl tā aldziņa bija daudz labāka, ja, jo pārējie darbinieki, tiksim, kolēģi, kas bija vecākā zinātniskā līdzstrādniece, vienmēr atceras, ka viņas alga tajā laikā bija 29 lati un 50 santīmi. Zāles uzraugam, kas pilnīgi nesamērojams darbs bija 28 lati, ja, un tepat laikā draudzene viņai, kas dzīvoja Dānijā, viena tālsaruna uz Dāniju maksāja 55 latus, tātad pusotra mēneša alga bija nepieciešama, lai varētu izdarīt vienu tālsarunu. Tas bija arī laiks, kad e-pasts un sociālie tīkli ir tikai nākotne, bet mobilie telefoni un pirmie datori tikai piesaka savu esamību. Un vai atceramies, ka toreiz Ziemassvētkos un jaunajā gadā apsveikumus sūtījām nevis īziņās, bet gan apsveikumu kartītēs? Ziemassvētkos mums ir jādomā nevien par dāvanām, bet arī par apsveikumu sūtīšanu. Taču diez vai mēs aizdomājamies, kā mūsu vēstulīte nonāk pie adresāta. Jā, pastāv laiks pirms Ziemassvētkiem un jaunā gada ir darba pilns. Darbs mums ir ļoti daudz. No Rīgas mums nāk vēstules ar maisiem. Daudz. Strādājam visi, nākam palīgā saviem pastniekiem un saviem šķirotājiem. Nu, un kā jūs varbūt redzējāt arī jau paši, ja, kad tas tiešām ir daudz. Ar kādām grūtībām man jāsastot pastieši varbūt vēstules noformējumā, jo es izdzirdēju krakstu ar tādām pilspalvām, ko nevar īsti salasīt. Jā, nu pats darbiniekiem droši vien drīz būs akliem jāpaliek, jo tie, kas raksta ar tām sudrabu un zeltītām tintēm un uz tām tumšajām aploksnēm, tad ir jāšķiep pret to gaismu un tās atšķiepjas līdz. Grūtības vēl ir tādas, kad cilvēki varbūt nepadomā padreses rakstīšanu. Ja? Tagad ir tie jaunie noteikumi, kā kurā vietā ir jāraksta, ja? Tad es ieteiktu rakstīt to adresātu tajā priekšpusē un to sūtītāju tajā aizmugurē, tajā aploksnē. Runājot par Ziemassvētku un jaunā gada svinēšanu, tad 90. Gada pats sākums vēl ir laiks, kad mums jūk Ziemassvētku vecīts ar salaveci vai arī ar jaunpienākušo Santa Klausu. Bet svētkus svinam! Taču laikā, kad vēl visi kā trūkst, ar to svētku svinēšanu reizēm ir kā ir. Heijā! Heijā! Sākās viss ļoti jauki, un arī no šīs labdarības eglas organizatoru un sponsoru puses darīts bija nemazums, lai kopīgi visiem šis pasākums pie Valmieras kultūras nam būtu gaišs svētku brīdis. Mazliet domīgus gan mūs darīja tas fakts, ka iepriekšējā gadā uz līdzīgu Ziemassvētku svinēšanu ieradās pavisam nedaudz valmieriešu. Nu jā, šogad, protams, visvilinošākā bija solītā izloze, kurai mantas bija gādājuši ietekmīgas un bagātas Valmieras privātfirmas. Skatlogā redzamās izsoles balvas tad arī bija iemesls šai garumgarajai rindai. Tas arī vēl nebūtu nekas, jo šajā nabadzības un arī neaizsniedzamās spožuma laikā esam taču pieraduši gan pie rindām, gan pie drūzmas un pa cīnījiem pēc kārotā. Jā, bet kā lai izskaidro to faktu, ka pīrādziņus, kuri todien bija domāti dalīt katram svētku dalībniekam, enerģiskās valmierietes grāba pilniem tīkliņiem, bet visgrūtāk klājās Ziemassvētku vecītī. Palaidiet saltiet, tā jau es iešu atpakaļ, ja jūs nemācīsiet. Bet tā grib piepīt, tik tas būs. Man tad tās labs ir īsti biļetes, un tas laimes racis. Bērnu acis tovakar nebūtu nemirdzēja visu gadu gaidītā brīnuma gaidās. Toties, kad radās izdevība, katrs centās paķert no maisa pa dāvanai. Te laikam pat lieki pieminēt, ka salavecis tika pat nogrūzis zemē, stumdīts un bukņīts, bet vislielākās kaislības, protams, noris pie izlozes lodziņa. Cits pieprasīja 10 lozes, cits savas tiesības pieteica bļaujot, cits apelēja pie daudziem bērniem un mazbērniem, kur gaidot mājās. Un te jau viela pārdomām. 90. Mūsu sadzīvē ienāca arī daudz lietas, par kuru eksistenci gan nojautām, bet aiz sava dzelzs priekškaru pat nevarējām iedomāties, ka arī mums tās reiz būs. Atcerējos uzreiz vienu unikālu lietu, kas tajā laikā mūsu sieviešu sadzīvē ienāca. Mēs uzzinājām, ka ir bērnu pamperi. Un es savus pirmos pamperus pat dolāriem Valmierā bija farm servisa aptieka, kur varēja iegūt zāles. Valūtas naudu izmantojot pa dolāriem 92. Gadā nopirku
pirmos pamperus, jo līdz tam vispār nezinājām, ka tāda prece pastāv. Un tas arī ir laiks, kad mūsu sadzīvē ienāk kāds jauns jēdziens, kurš gan ir iedzīvojies līdz pat mūsdienām. Tautā to sauc vienkārši par humpalām, jeb smalkāk lietotajām precēm. Sen atpakaļ cīnījāmies par maksas tualetes iekārtošanu pilsētas centrā. Nu tā lieta darīta ir. Un ieeja, kā tur rakstīts, 10 centīmi, bet cik tā darīšana maksā, nav zināms. Bet tas nu katra paša ziņā. Tomēr tas vēl nav viss. Maksas tualetes īpašniec padomājums par pilnu servisu. Nokārtojot dabiskās vajadzības, šīs pašas būdiņas galā jūs varat iegādāties lietotos apģērbs un appauz. Mazums kā tai tualetē gadās. 90. Tās ir pārmaiņas ne tikai ekonomikā un mūsu ikdienas sadzīvē, un sniegtā brīvība ir izpausme ne tikai saimes vēlēšanās, bet arī katrs, kurš vēlas, var sev pierādīt un parādīt. Tā ne tikai Rīgā, bet arī mazpilsētās ienāk savu Miss un Mister konkursu un, protams, arī dziesma manai paaudzei. Arī Vidzemes televīzijas kolektīvs izmanto šo iespēju sev pierādīt un arī parādīt dziesmā. Latvijas lielajam rādio ir savs kores, pat izrādās Teodora Kāroviņa vārdā nosaukums. Un tad kādēļ gan Valmieras televīzijai arī nevarētu būt savs kores un karnevalēts? Lūdzu, uz skatuves Valmieras televīzijā! Vēlākos gados jau šovi dziedoši, dejojoši, būs gluži vai ikdien, kas nomainīs viens otru. Labdien, Vidzemes televīzija. Ar kādām domām jūs sagaidat jauno gadu? Ar ļoti labām cerībām. Tāds arī bija jautājums, tik strauji. Lai kara nebūtu, ko Lai mēs neiegrimtu tajos mazajos sīkajos darbiņos un mazlietiņas taglabātu dzīves prieka. Ziniet, tikai to labāko, protams, un darbu pats galvenais darbu, esmu lauksnieks bezdarbnieks. Es pat nezinu, tik daudz kā trūkst. Visu, ko vajadzētu. Mums salavets to nenesīs. Šajā laikā, kas mūs šķir no 90. Gada sākuma līdz šodienai, piedzīvots daudzas gadumīs. Un mainījies ir ne tikai gadsimts, bet arī tūkstoši gadi. Kāds ir bijis 1999? Nu tāds forš. Vai ir tāds? Gaidam labāk. Bet varbūt kaut kas ir tāds labs bijis atmiņā? Nu it kā jā, bērns piedzims. Šis gads, es domāju, kad ir manā dzīvē visnozīmīgākais gads. Atzīsties ar ko? Nu ļoti lielam pārmaiņam dzīvē. Nu, ar morālām, psiholoģiskām izmaiņām. Kāds iepriekšējais gads ir bijis? Es domāju, ļoti veiksmīgs. Kas konkrēti bijis veiksmīgs? Viss, gan pašam privātā dzīvē, gan arī pārējā, kā teikt, gan visai Valmierai, es domāju, ļoti veiksmīgs gads. Tiešām neatceros, bet es atceros, kur tas bija. Mēs tad bija tieši Hanzas laukumā, pie Hanzas sienas, kur mēs arī tagad svinām Valmieras jubileju, kur mums ir arī lielā skatuve, ja, kur mēs svinām kārtīgi kopā. Ja. Pilsētas svētkas toreiz arī tur bija, un tā sagaidīšana bija nu, tā ļoti arī sirsnīga, ļoti daudz cilvēku bija sanākuši, to es atceros. Atceros arī ar rada bērniem kopā bijām, un visi gaidījām un skaitījām, ja, bet ko es pateicu? Tiešām neatceros. Tik daudz ir viss, kas pateikts par šo laiku, kad... Nākošajā tūkstošgadē, lai mums būtu visiem kopā lielas domas un lieli darbi, mīlestības pilnu, spēka un veselības pilnu jauno gadu un jauno gadu tūkstoti.
mēs tā skatāmies no tā paša 2000. Gada, ja no gada mīs, tad Valmiera ir ļoti ievērojami pārvērtusies. Un šis centra aplis, es viņu ļoti labi atceros šo projektu, jo tas bija tāda veida, nu tāds diezgan liela mēroga projekts, jo tas spēcīgi izmainīja visu centru transporta plūsmu, ja, un mums katrā ziņā tā pieredze arī nebija, un tur bija mums ļoti izpalīdzēja toreiz vācu draugi, ja, nu tieši no Gitersloh reģiona, kuri arī palīdzēja ar saviem tiem bija speciāls programmas, kur tika tā kā imitēts, ja, kā tas viss varētu izskatīties, un pat es teiktu tā, ka mēs toreiz nedaudz sabijāmies, jo vācu kolēģi mums to apluzīmēja mazāku, ka te viņam tā vajadzētu funkcionēt, bet mēs, protams, bailēs par to, ka tas varētu labi nekalpot, tāpēc ir divas joslas, ja atbilstoši tur Latvijā, kā tur toreiz redzēja to visu. Bet nu, no kopš tā brīža, ja, kad mēs sākām ar šo, un protams, arī cilvēkiem ir grūti pieņemt aplis centrā, kā tas būs, varbūt tur luksofors vajag, ja, un mēs, nu, valmierieši bieži vien ir tādi bijuši sākumā tā ļoti piesardzīgi, varbūt tomēr nevajag, varbūt kā tas būs, un tāds tā kā tāds, bet pēc tam, kad tas viss ir realizējies, tad pēc tam tomēr viss ir laimīgi. Tas bija tāds lielākais vispār iela rekonstrukcijas darbs, nu, pirmais lielais tāds, ka viss centrs tika aizlikts principā ciet, ja, un tika rakts, un daudz, kas atrasts arī bija vēl no padomju laikiem, kas te bija interesanti pārbūvēts apakšā zem ielām, ja. Tā kā interesants laiks. Bet ja atskatāmies 90. Tad tas tiešām tiem, kas tos piedzīvoja, bija gan interesants, gan arī netik vieglas laiks, bet savā ziņā tas bija pamats arī šodienai. Arī kopš tās tūkstošu gadus tik daudz jau ir mainījies, īpaši, teiksim, kaut kādās tehnoloģijās, tur cilvēku zināšanās par medicīnu, par kosmosu, ja. Tā kā mūsdienu laiks, protams, ir daudz trauksmaināks un varbūt, ka vienā desmitgadē notiek daudz vairāk nekā, teiksim, viduslaikos notika 100 gados. Tieši tāpēc mēs varbūt tai savā laika nogriezinī, kas mums šai zemē ir atvēlēts, piedzīvojam arī ļoti daudz un ļoti lielas pārmaiņas. Es teiktu tā, ka nu, Valmierā ir ļoti daudz sasniegts, pateicoties nu, valmierieši tādai ļoti aktīvai darbībai, jo nu, es tiešām ļoti lepojos ar to, ka es esmu valmierietis un ka man apkārt ir ļoti daudz enerģiski valmierieši, kur cīnās, kur daudz dara un ļoti bieži izdara daudz vairāk, varbūt kā no viņiem sagaida. Un tāpēc varbūt mēs esam patreiz arī tāds pozitīvs centrs ja, Latvijā, ja, kur daudz skatās uz mums. Mēs esam pieņēmuši drosmīgas lēmumus, esam daudzos jautājumos bijuši pirmie un daudzi braukuši un mācījušies. Un tāpēc es aicinu to, ka mēs bieži vien visā tajā nu, dienas un laika pietrūkst un visa kā un lasam kaut ko un pietrūkst tā pozitīvā. Priecājamies par to, kas mums ir, lepojamies ar to, ko esam padarījuši, nevis nu, tikai čīkstam par to, kas nav. Ja. Jo daudz mēs esam kopīgi visi izdarījuši un paldies visiem valmieriešiem par to, ko mēs esam paveikuši. Un valmierieši arī tādi ir īpaši cilvēki, kad arī aizbraucot no Valmieras nekad neaizmirst pa Valmieru. Ja. Un tāpēc es saku, nākamajā jubilejas gadā atzīmējam jubileju un priecājamies par to, ko mēs tomēr esam kopīgi visi izdarījuši.